Šodien ir sācies mūsu kopīgais piedzīvojums nometnē Daugavas stāsti. Ar autobusu no Rīgas un no Ogres aizkrauklī ieradušies latviešu bērni, puiši un meitenes no puspasaules – Itālijas, Horvātijas, Grieķijas, Zviedrijas, ASV, Turcijas – satikušies ar vietējiem no aizkraukles un no Ogres. Pēc gardām vakariņām un iepazīšanās viesi ir veiksmīgi iekārtojušies istabiņās, atraduši kopīgu valodu un izdomājuši istabiņu nosaukumu. Vakar aplī katrs dalībnieks stāstīja, no kādas valsts ir ieradušies un kādi ir katra vaļas prieki un aizraušanās. Zudusī Daugava, nometnes otrā diena. Sākam ar iekustēšanos rīta rosmē un auzu putru brokastīs, lai spēks ir visai garajai dienai. Ar autobusu braucam cauri garākajam Latvijas tunelim, kas ļauj tikt pāri Daugavas hesam. Staburakā tiekam sagaidīti Vīgantas Sajieta namā ar filmu, kas parāda, kāds skaistums spēkstacijas būves dēļ ir pazudis zem ūdens. Turpinājumā izstaigājam Muižas parku orientēšanās spēlē ar uzdevumiem un Muižas dāmu pavadībā apskatam arī Staburaga piemiņas vietu Dieva ausu un izklaidējamies atjautības spēlēs un jautrajās stafetēs. Kādu kastani paķeram. Ātrāk, meitenes uz laiku arī. Kastanis tikai bonusiņš. Obligāti vismaz viens kastanis katram jāiet. Nemetam. Skaisti. Kaut kā jā. Trešā diena. Darbs dara darītāju. Rītu sākam ar jubilāru Salvatoras sveikšanu. Viņam skan apsveikuma dziesmas grieķu, turku, horvātu, angļu, zviedru, itāļu un latviešu valodām. Pēc brokastīm dodamies uz aizkraukles muzeja Kalna ziedi, kur mūs laipni uzņem un visu parāda un izstāsta gidi. Redzam gan senus darbarīkus un sadzīves priekšmetus, gan 80 gadu vecu skolas somu. Pēc informatīvās daļas varam arī paši darboties, mēģināt dziednakmeņos malt graudus un ieaust savu rindu muzeja stellēs, izmēģināt iešanu ar ķekatām, koka kājām un ganīt cūkas, arī pasēdēt vecos zirga ratos. Kopīgs foto pie aizkraukles pilskalna dižozola fragmentu un pusdienlaiks klāt. Laimīgi tikuši saldajā pie saldējuma, visi kopā baudām arī Salvatoras ģimenes sagatavoto pārsteigumu. Viņi ierodās ar 3 tortēm, no kurām katram tiek pa gabaliņam. Daudz baltu dieniņu, laimīgā norim, dižani, ražani, dzīvojoti, dižani, ražani, dzīvojoti. Pēcpusdiena paiet ļoti radošā gaisotnē. Filcēšana, lego robotika, mūzikas nodarbības. Visur emocijas un darbošanās cita augstu vilni. Paralēli tam noris gatavošanās talantu konkursam. Parasti triks. Nu tālāk ir griešanās.
Ceturtā diena. Tātapa aizkraukli. Lietus mūs nebaida. No paša rīta devāmies uzzināt, kā top elektrība. Kas muzejā ar interesantu stāstījumu, iekļūšanu pat mašīnu telpā, tā teikt ielūkoties, kas lācītim vēderā. Pārgājiens pa Daugavas krastiem veda uz raganu lidlauku. Tur mūs sagaidīja 3 jaukas raganas ar sagatavotu programmu un karstu liepziedēju. Pēc salīšanas bija jāsasildās rotaļas, lidošana uz slotas un melns ar asti sit pa kasti, zupas vārīšana un radoši darbiņa ar rokām, oļu domino un dāmbrete. Jauka pēcpusdiena brīvā gaisotnē visām gaumēm. Vakarā robotikas sacensības. Vienreizēja paša veidota trase ar visiem objektiem, kurus šajā nedēļā apmeklējam. Interesanta dizaina celtnes un roboti. Pacietīgi un iejūsmināti robotu vadītāji un skatītāji. Labas debesis un profesionāli paraugu demonstrējam. Tagad mēs brauksim uz Koknes pilsdrupām. Kas tā par upi? Kas tā par upi? Mēs atbraucam pie Koknes pilsdrupām. Tālāk brauksim pie Lidingā. Mēs iebraucam Lidingā. 5. diena. Sūrs darbs, saldi augļi. Atkal agri jāatceļās, jo jāpaspēj daudz, un daudziem jau bija piedzīvojams pats brauciens ar sabiedrisko autobusu un vilcienu. Skrīveru saldumos uzzinām, ka vienai gotiņu tinējai jāsatina 80 līdz 120 kg. Satinam arī savas īpašās gotiņas un laimīgi iepērkamies kārumus. Pēc laiks doties uz Andreja Upīša muzeju. Rakstnieka mājā redzam sūnu ciema zēnu autoru personīgās lietas un paša darināto spalvu skātu un kaligrāfisko rokrakstu. Visus interesē arī spoku stāsti. Dārzā gaida rakstnieka stādīto koku iepazīšana, orientēšanās spēle, krustvārdu mīkla un daļi veidoto teikumu puzles likšana. Pēcpusdienā atkal radošās darbnīcas, kurās palīdz arī aizkrauklis brīvprātīgie jaunieši, sportiskās aktivitātes, un tad jau jādodas atpūsties, lai pirms pusnakts dotos naktstrasē. 6. diena. Likteņu upe Daugava. Dodamies uz Koknesi, kur mūsu pirmā pieturvieta ir radošā māja Baltaine. Iesildamies ar klasītēm un līksmu danci. Pēc tam dalamies 4 grupās un sākam cītīgi darboties piedāvātajās aktivitātēs. Viena darinā rokas sprādes no doņiem, cita apgles no podus, viena cep pīrāgus, bet 4. grupa izmēģina staigāšanu uz ķekatām, koka kājām vai slēpošanu pa pāriem, kā arī lielās vizes pīšanu. Klāt pusdienlaiks un tiekam cienāti ar uz ugunskura vārītu brīnumu gardu zupu, seko dziedāšana un dancošana. Noslēgumā arī degustējam svaigi ceptos pīrāgus. Pa Daugavas dabas taku raitās solī ejam uz likteņu dārzu, pēc Japāņu arhitekta Latvijas 100 gadē veltīto tautas dvēseļu tikšanās dārzu.
Liels ir prieks satikties ar atbraukšiem vecākiem un gides stāstījumu klausamies visi kopā. Saldais ēdiens visiem ir brauciens ar vikingu kuģi Nameisis, kura kapteina Aigars interesanti stāsta gan Daugavas, gan Kokneses pils vēsturi. Pēc vakarņām dodamies uz Aizkraukles pilsētas bērnu jauniešu centru, kur brīvprātīgie jaunieši ir iekārtojuši mūsu darbiņu izstādi un notiks nometnes noslēguma pasākums. Dziesmas, danči un priekšnesumi, protams, balvu un diplomu saņemšana. Jāzeps Osmanis dziesmotais gājiens, kori tautas darbos, Rīgai cauriet, muzikanti spēlē, dziedātāji dzied. Diriģenti frakās, smaida aicinoši, un es viņu rindā stājos iekšā droši. Māmiņa sauc mani, bet es māju viņai. Un ir pulkā jānāk arī māmuliņai. Rokā man ir roze, pašu izaudzēta. Ļaudis ielas malā skaisto puķi pēta. Kori tautas tērpos, Rīgai cauriet. Muzikanti spēlē, dziedātāji dzied. Visiem laikam liekas, es tik nesu dziedu. Bet es eju gājienā un dziedu. Dziedu! 7. diena. Dziesma pie Daugavas. Pēc brokastīm citi bērni steidz pabeigt vilcēšanas darbus, citi jauc ārā robotus, dalam izstādē noņemtos darbus. Tad arī pēdējais šīs nometnes rīta aplis ar pateicības vārdiem skolotājām un nometnes vadītājai. Skaļas gavilas un karoga nolaišana. Tas, lai gaida Daugavas stāstu 2. sēriju. Pa ceļam uz mājām vēl lielvārde. Andreja Pumpura muzejā rakstnieku lomā izdevība iejusties Mārtiņam. Lāčplē spēlē Vilis, bet spīdoli kļūst Gabriela. Visjautrāk Alisei. Viņai tiek melnā bruņinieka tēls. Bet visiem jautrība, kad skolotāja Diana Kangara lomā jautā. Mūsu stāsts šajā nometnē ir uzrakstīts.